Re, viss ēters ir te! Latvijā noteiktās kadastrālās vērtības nav pārskatītas jau gadiem. Turklāt aprēķināšanas kārtībā iespējamas dažādas mahinācijas, kā šonadēļ atklāja Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens. Tādēļ Tieslietu ministrija kopā ar Valsts zemes dienestu piedāvā jaunu kārtību kadastrālās vērtības noteikšanai. Kāds izmaiņas gaidāms kadastra aprēķināšanā, to skaidroja mūsu korespondents Ģirts Svirbulis. Lai izvairītos no strauji nekustamā īpašuma nodokļa kāpuma, kadastrālās vērtības Latvijā pēdējos 5 gadus faktiski bijušas iesaldētas. Pašlaik Tieslietu ministrijā un Valsts zemes dienestā nobeigumam tuvojas darbs pie jaunas kadastra aprēķināšanas metodikas. Izstrādāti pamatprincipi, taču pagaidām pat atbildīgās amatpersonas nevar pateikt, kādas izmaiņas kadastra atklusnes nesīs ēku un zemes īpašniekiem. Noteikti būs kāpums daļai, noteikti. Daļai noteikti būs tā, ka bez izmaiņām praktiski paliks tajās pašās, un varbūt situācijas tādas, ka būs arī pat samazinājumi. Precīzāk, informācija varētu būt zināma vasarā, jo jaunās kadastra vērtības aprēķināšanā tiks izmantoti tirgus dati, kas būs zināmi tikai šā gada 1. Jūlijā. Tomēr Tieslietu ministrijas valsts sekretāra vietniece Laila Medina brīdina, ka visticamāk jārēķinās ar kāpumu. Vienlaikus ir pilnīgi skaidrs, ka tā kā ņemot vērā, ka pēdējā aktualizācija notikusi pirms daudziem gadiem, kad šī īpašuma vērtība tika noteikta, kad jaunā kadastrālā vērtība būs pieaugusi. Būtiskākās izmaiņas jaunajos noteikumos skars daudzdzīvokļu māju apbūves zemi. Tur kadastra bāzes vērtība tiks piemērota tikai standarta platībai, jeb teritorijai, uz kuras reāli atrodas pati ēka. Pārējā platība tiks vērtēta kā zaļā zona, kurā ir mazāka vērtība. Savukārt privātmājas zemes tiks sadalītas trīs daļās – zeme zem mājas, normatīvajos aktos noteiktā apbūves platība un pārējā zeme. Katrai no tām piemēros atšķirīgu vērtību. Jaunajā kārtībā plānots pievērst lielāku uzmanību ēkas nolietojumu noteikšanai. Šajos aprēķinos tiks ņemts vērā arī ēkas būvniecības gads, paredzēts arī mainīt apgrūtinājumu uzskaitījumu, nesummējot kopā apgrūtinājumus, kuri savstarpēji pārklājas. Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens šonedēļ informēja, ka ekskluzīvu namu īpašnieki Rīgā izmanto schēmu nekustamā īpašuma nodokļa samazināšanai, piesaista certificētus būvekspertus, kuri ēkas tehnisko stāvokli novērtē daudz zemāk, nekā tas ir patiesībā. Tādējādi samazinot ēkas kadastra vērtību un attiecīgi arī nekustamā īpašuma nodokļa apmēru. Tieslietu ministrija sola šādas schēmas izskaust vēl pirms jauno noteikumu pieņemšanas, nosakot, ka ēka nolietojumu vērtē tikai Valsts zemes dienesta eksperti. Šie jaunie noteikumi stāsies spēkā vēl tikai kādu laiku uz priekšu. Mēs piedāvāsim valdībai jau tuvākajā laikā precizēt pašreiz spēkā esošos noteikumus par būvju kadastrālu uzmērīšanu, kur šo iespēju, kad šis būvju speciālists var sniegt savu viedokli, kas būtiski var samazināt šo nolietojumu un attiecīgi kadastrālo vērtību, izslēgt vispār ārā. Kadastrālā vērtība ir būtisks elements nekustamā īpašuma nodokļa aprēķināšanā. Krišjāņa Kariņa valdība apņēmusies reformēt nekustamā īpašuma nodokļa politiku. Taču Finanšu ministrija pie šiem plāniem varēs ķerties tikai tad, kad būs kaut aptuveni zināmas jaunās kadastrālās vērtības. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.